Kad jau būs pagājuši Ziemassvētku un jaunā gada sagaidīšana, tad 5. janvārī Rīgas Latviešu biedrības namā Latvijas audžu ģimeņu biedrība vienkopus pulcēs vairāk kā 200 audžu ģimenes no visiem Latvijas reģioniem. Tādēļ ik viens ir aicināts piedalīties labdarības akcijā Ziemassvētku eņģelis, lai palīdzētu ik viena bērna sirdī šajā svētku laikā sajust mīlestību, siltumu un rūpes. Latvijas audžu ģimeņu biedrība jau vairāk kā 20 gadus veicina un atbalsta bez vecāku gādības palikušo bērnu audzināšanu ģimeniskā vidē. Katru gadu ģimenēm tiek sniegts atbalsts un organizēti pasākumi. Ziemassvētki ir īpaši mirklis ikvienam, jo tas ir atkal satikšanās prieks, domu apmaiņa un bērniem sapņu piepildījums. Jo Ziemassvētki nāk ar dziesmām, smiekliem, bezrūpību un mīlestību, ko spējam sniegt viens otram. Es domāju, ka katram cilvēkam individuāli ir jābūt priecīgam par to, kas viņam ir, un jāpriecājas vairāk. Un viss, kas atliek, tas ir atnākt visiem kopā, un visiem kopā pasmaidīt par visu kaut ko. Jā, ir viens otram jāpalīdz, un tā ideoloģija ir vienkārši jāizplata sev un apkārtējiem. Ne tik ļoti gaidam dāvanas, kā vairāk ģimenes kopīgumu. Patiktu, ja piemanāzie šo Ziemassvētkos būtu sniegs, un nu, varētu papikoties, un protams, dāvanas, nu, tas ir tā kā pēdējā vietā man, tā kā pirmajā ir tā kā ģimene un jautrība, un tad varbūt dāvanas. Ir laime augt ģimenē. Satikšanās prieks un sajūta, ka esmu kādam svarīgs, ka mani mīl un par mani rūpējis, tas liek katra bērna sirdī sajust prieku un dzīves piepildījumu. Tomēr, lai svētku sajūta ienāk katrās mājās, ir svarīgi, lai svētkos atnāk arī Ziemassvētku vecītes ar kādu mazu dāvaniņu, kas ir izlolota un sapņos izsapņota, kas dzīves mirkļus spēj iekrāsot vēl spilgtākās krāsās. Gribētu nu, tā kā jaunu futbolu bumbu, lai es vasarā varētu spēlēt ar brālēnu, jo mēs parasti visu laiku spēlējam un mums pat tas padodas un patīk. Jā, es tīs Ziemassvētku vecītim. Es domāju, ka viņam ir palīgi un viņš dzīvo Ziemeļpolā vai Somijā? Apjābi? Jā. Un vēl pieniņš. Nu, tu pat paraksties apakšā uz ekstāmī. Ik vienam no mums ir iespēja piepildīt kāda bērna sapni, jo Latvijas audžu ģimeņu biedrība aicina arī tevi kļūt par Ziemassvētku eņģeli, lai kaut ar mazumiņu piepildītu bērnu izlolotos sapņus un cerības. Ja varbūt nav svarīgi, cik liela tevi dāvana, svarīgi ir tā attieksme, tā mīlestība, ko tu ieliec dāvanā iekšā, jo es domāju, ka noteikti tas cilvēks, kas saņems to dāvanu, arī padomās par kaut ko pozitīvu, par to dāvinātāju. Un nu, no savas puses esmu lepns, ka arī Lido sadarbības partners, tas, kas apsaimnieko Lidosts veikals un kafēnīcas, kas ir IATAV Latvija, jau vairākus gadus, līdzīgi kā es un kā Lidost Rīga atbalsta Latvijas audžu ģimeņu biedrību. Redzēt bērnu prieku ir lielākais gandarījums par paveikto. Tādēļ parūpēsimies, lai Latvijas audžu ģimeņu biedrības Ziemassvētku vecīšu kamanas nepaliktu tukšas. Un lai Ziemassvētku eņģeļu mājā nebūtu tumši logi. Kuplināt svētku prieku aicinām ar dažādiem gardumiem, konfektēm, cepumiem, kā arī interesantām dāvanām loterijā. Es redzu personīgi, cik pateicīgi ir cilvēki, ģimenes, audžu ģimenes, un cik viņas ir priecīgas katru pasākumu, un cik daudz labus vārdus viņi velta audžu ģimeņu biedrības vadītājai, un cik ļoti viņi novērtē to mazumiņu, ko viņiem dod. Sarūpēt Ziemassvētku eņģeļu pieskārienu var jebkurš cilvēks personīgi, vai arī kolektīvi uzņēmumu vārdā dāvaniņas nogādājot uz Pērnavas ielu 62. 3. Stāvā Rīgā. Ja katrs no mums pa bišķiņam varēs biedrībai palīdzēt, tad kopā šī palīdzība jau būs aizvien lielāka un lielāka un aizvien vairāk jūtama. Un tad šādā veidā mēs ne tikai darīsim labu biedrībai, bet arī viens otram. Un tad jau gan audžu bērniem būs labi Latvijā, gan arī Latvijas valstī dzīve būs vēl labāka. Mīlestība, rūpes un atbalsts ir mūsu lielākā dāvana. Jo kaut ar mazumiņu ir iespēja sasniegt lielus mērķus un piepildīt sapņus un ieceres bērnu sirdīs.